Šorīt mūsu rubrikā Dārza padomi kolēģis Ulis Birziņš mācīsies, kā tad pareizi iestādīt rododendrus. Nozīme ir gan vietai, gan augsnei. Citādāk nekas prātīgs no rododendriem nesanāks un sižetā plašāk. Visiem ļoti patīk rododendri, ļoti krāšņi augi, bet kā tad tajā plašajā izvēlē izvēlēties to sev piemērotāko? Protams, rododendri šķirņu izvēle ir milzīga. Šobrīd arī Latvijā var iegādāties. Mūsu galvenā skatījums ir, lai būtu ziemsetība un lai būtu atbilstošiem apstākļiem. Tas ir vai nu tas būs ēnā vai gaišākā vietā. Mūžzaļie rododendri jāstāda tur, kur laika posmā no 12. Dienā līdz 3. Pēcpusdienā nespīdēs tieši saules stari. Savukārt vasaras zaļos rododendrus stādām saulainā vietā. Šis ir pukaņas rododendra hibrīds, kas ir ļoti labi iztura gan saulē, gan pusēnā. Viņš arī pusēnā var augt. Labi, tad ejam stādīt. Labi. Bedres izmērs un dziļums atkarīgs no tā, kāda konkrētajā vietā ir augsne. Te ir laba augsne. Ja ir, es pateikšu tā, šo te bedri mēs varētu taisīt ļoti lielu. Ja būtu ļoti nabadzīga augsts, tas ir jūrmalā, kur ir smilts, ir rokam noteikti lielāk. Ja būs mālzeme, rokam lielāk zeme, un tur jau viss bija savādā tā. Es jau mazliet stāstīju, kad ir mālzeme, jāskatās, lai kūdi daudz jāsaliek, varbūt kopā ar mulču, lai drenējās, un mazliet jāpaceļ uz augšu šī valnīca, lai sakņa daļa būtu vienmēr augstāk. Jo mālā varbūt ir ļoti lietains, varbūt tā, ka salīst ūdens un vienkārši pilnīgā peļķē sēž. Mūsu gadījumā pietiek ar nelielu bedri aptuveni 60 cm dziļumā. Mālainā vai smilšainā augsnē diametram vajadzētu būt aptuveni tik lielam, cik nākotnē liels izaugs rododendra vainags. Bedre jāpiebēr ar sfagnu kūdru, kas nav neitralizēta, ar pH līmeni 4 līdz 4,5. Viņi pat ir tāda irdena, kad arī gaisa kolaidīs klāts. Rododendriem ir ļoti smalks saknītis, viņam svarīgi, lai gaisa piekļūst klāt. Un tad šo auglīgo zemi, ko mēs izrakam jau ārā, saliksim kopā un samaisīsim viņu kopā. Klāt tiek piebērta arī smalkā mulča. Šī smalkā viņa dos gan skābumu, gan arī viņš kopā substrāts iznāk lētāks. To visu samaisa. Iestrādāsim apmēram uz vienu bedri, apmēram 25 līdz 30 gramiem. Tas ir tā kā viena maza šaujiņu barības vielas, kas domā speciāli rododendriem. Veikalos var nopirkt. Viņu var nopirkt veikalos. Atkal visu samaisām un zemi ar kājām pieblietējam. Izrokam bedri un rododendru stādām tik dziļi, cik dziļi tas bijis iepriekš iestādīts podiņā. Un svarīgi, lai pie pašas pie tās kamoliņa zemi pietiekam labi sablīvēt klāt. Nezinu, ar dirdenu tas teiks, kas rododendram patīk. Jaunie stādi kārtīgi jāplaista. Pa virsu uzberam mulču, kas pasargās augu no izžūšanas. Pēc 10 gadiem jūs dārzrotās šāds burvīgs ziedošs brīnums. Ulis Birziņš, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.